Re, viss ēters ir te! Plānots, kā padomju armijai veltīto monumentu Pārdaugavā, uzvaras parkā sāks nojaukt tuvāko nedēļu laikā, par to informē Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Atbilstīgi Saeimas lēmumam, totalitārus režīmus slavinoši pieminekļi ir jādemontē līdz 15. novembrim. Vairāk par to stāsta Udita Krenberga. Kad tieši sāksies pieminekļa demontāža, Rīgas domē joprojām neatklāja, bet skaidro, ka metode, kā to darīt, tiks izraudzīta tāda, kas ļautu to paveikt ātri. Demontēt šo okupācijas pieminekli ar konvencionālo metodu, jeb, nu, respektīvi posmu no posmu, no augšas sākot ejot uz leju. Ar šādu metodu būvnieki no savas puses uzskatīja, ka vairāk šajā laika grafikā iekļauties viņi nevar. Tādēļ visticamāk metode, kā tiks tātad utilizēts vai demontēts šī strēle, tā visticamāk būs nogāšana. Bet kādā veidā šī nogāšana tiks organizēta, tas vēl tiks precizēts darba organizācijas projektā. Plānotās izmaksas par pilnīgu demontāžu un teritorijas sakārtošanu lēš ap 2,1 miljonu eiro. Visdārgāk gandrīz pusi no summas izmaksās baseina nojaukšana un aizbēršana. Uz jautājumu, vai baseinu nevarētu saglabāt, atbilde ir noliedzoša. Likums paredz, ka šis objekts ir demontēts pilnībā, neiestājot nevienu no tām detaļām, ieskaitot arī baseinu. Nodrošināt sabiedrisku uzraudzību nojaukšanas procesā ir uzņēmusies pretkorupcijas organizācija Dēlna, kas sola to darīt bez maksas. Tas galvenais mērķis ir, protams, iepazīstoties ar līdz šim paveikto un arī sekojot līdzi nākamajiem darbiem, pārliecināties, ka gan pasūtītājs Rīgas pašvaldība, gan izpildītājs būvnieks, gan arī citas iesaistītās puses ievēro šos labas pārvaldības, godprātības principus un, protams, korupcija un interešu konflikti šeit ir izslēgti. Dēlnas mājaslapā ikvienam būšot iespēja uzdot jautājumus, uz kuriem tikšot prasītas atbildes no Rīgas domas. Un Vita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.